Krimināla procesu skaits par sankciju apiešanu būtiski audzis. Kompetentās iestādes norāda, ka tie ir vairāki simti, un pieņemt arī vairāki notiesājoši spriedumi. Taču Krievija joprojām saņem preces pa aplinkus ceļiem. Fonds uzņēmēja mieram šādas ziņas saņem arī no kolēģiem Ukrainā. Viņi apbēdināti sūta ziņas, ka redziet, optiskie tēmekļi, kā duālās izmantošanas priekšmeti, iet no Polijas pat uz Krieviju caur Baltkrieviju. Arī vidmuitas pārvaldē min savus piemērus. Viens no tiem – luksus automašīna, ko vispirms piereģistrēja valstī, kurā to ieved, un jau brīdi vēlāk tā tiek piereģistrēta Krievijā, kur tā nedrīkstēja nonākt. Ja šo situāciju vēlas atrisināt pēc būtības, tad šiem sankcionēto preču sarakstam jābūt vienotam. Saistībā ar attiecībās Krieviju ir sankcionēts vairāk kā 4000 preces, attiecībā ar Baltkrieviju 1300. Nu, ko nozīmē, ka veseli virkni preču, kuras nevar vest uz Krieviju, var īstenībā vest uz Baltkrieviju. Sankciju aizliegums tiek apiets arī eksportējot uz Centrālāzijas valstīm, caur kurām preces nonāk galamērķī Krievijā. Un šodien arī komisijas sēdē mēs konstatējam, ka īsti jau nav instrumentu, kā saukt pie atbildības tieši tās valsts pilsoņus vai tās valsts uzņēmējus. Un šis ir jautājums, ko mums Eiropas Savienības līmenī būtu jāceļ. Latvijā par galveno kompetento institūciju sankciju izpildes jautājumos no 1. aprīļa noteikts finanšu izlūkošanas dienests. Arī te redz robus, kas jāizpilda, vienojoties politiski Eiropas Savienības līmenī. Vienlaikus FID norāda, ka daļa nepilnību ir novērsta. Tātad šie politiskie risinājumi ir vairāki. Šobrīd ir aizliegts preču tranzīts, dažu preču tranzīts caur Krieviju uz šīm trešajām valstīm Centrālāzijā. Tātad vairākas preces ir tādas, ko šobrīd vairāk nevar vest caur Krieviju, jo bija konstatēts, ka šīs preces var pazust pa ceļam braucot uz Kazahstānu. FID norāda, pašlaik top direktīva, lai Eiropas Savienības līmenī vienādotu sodu politiku attiecībā uz sankciju pārkāpšanu. FID ieskatā ir jābūt iespējai gan uzņēmējus brīdināt par riskiem neapzināti pārkāpt sankcijas, gan arī krimināltiesiski sodīt, ja sankcijas pārkāptas tīši. Zando Zobalodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.